Latvijas etnogrāfiskais Brīvdabas muzejs. Viens no senākajiem savas nozares muzejiem Eiropā. Nozīmīga vēsturiskā mantojuma glabātājs un mūsu nacionālās identitātes un pašapziņas veidotājs. Radīts, lai nākamajām paaudzēm saglabātu liecības par zemnieku un zvejnieku dzīvesveidu un ēku novietojumu no 17. Gadsimta līdz 20. Gadsimta vidum dažādos Latvijas novados. Tāpat kā muzejs nav tikai ēkas, arī tajā atrodamie darbarīki nav tikai lietas. Katrs no tiem glabā cilvēka rokas pieskārienu. Stāstu par laiku, kurā šis cilvēks dzīvojis, par darbu, kas veidojas pamatu viņa paša, viņa dzimtas un tautas pastāvēšanai. Kā teikts kādā no latviešu tautas dziesmām, tu dzīvoji dižu darbu. Un darbs mūsu tautai bijis svēts pāri laikiem. Lai palīdzētu nodot mūsu tautas mantojumu nākamajām paaudzēm, Latvijas Banka godina Latvijas etnogrāfiskā Brīvdabas muzeja 100. Gadadienu ar kolekcijas monētu Pāri laikiem.